10 un 6 minūtes, nu ko uzsākam šīs nedēļas tādu nelielu raidījumu ciklu, tādu kā nelielu maratonu, un raidījumam izdomājam interesantu nosaukumu Latvijā, komats starp citu. Un studijā mums ir mūsu pirmdienas doktors starp citu, ja filozofs Atis, un šī rīta mūsu raidījuma ciemiņš, čempions, un jaunākais virsdriģents, jā, dziesmu virsdriģents, Kaspars Adamsons. Labrīt. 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 Labrīt, Kaspar. Labrīt, Kaspar. Labrīt, Ati, jā. Nu, Kaspar, vai balss ir iesildīta priekš intervijas? Es ceru, ka ir iesildīta, ja nav, tad gan jau iesildīsies tās laikā. Nu, ir diezgan melodiska, vai ne? Rītam atbilstoši. Jā, es domāju. Kā tevi uzrunā tavi koristi? Gluži tāpat kā jūs arī tā pārsvarā par Kasparu. Nu, ja būtu tāda biedrība, Kasparu, Latvijas Kasparu biedrība, tad man liekas, šobrīd viņi ar tevi varētu lepoties. Nu, es ceru, jā, ka lepoties, nu, jā, tas varbūt nedaudz pa skaļu teiks, bet, nu, jā, es katrā ziņā esmu ārkārtīgi lepns savukārt par saviem dziedātājiem. Pirmām kārtām par Latvijas kultūras akadēmijas solo dziedātājiem, jo tas veikums, ko viņi rādīja aizvakardien aulā Latvijas universitātes, tas mani savukārt padarīja tādu lepnu, ka es varu būt viņu priekšā un ar viņiem sadarboties. Nu, lepnums un pazemība parasti iet roku rokā, un šobrīd tu ļoti pazemīgi stāstīji par lepnu. Es esmu dzirdējis, ka tas bija leģendārs sniegums. Ļoti daudz skaļu vārdu, pagaidām. Bet, nu, melodiskā balsī, tad tie skaļie vārdi labi arī izskan. Jā, nu, es, protams, ka ceru, ka sniegums paliks atmiņā, un, protams, ka tā, ka visu skoru karus translēja gan radio, gan rakstīja arī dzen Latvijas televīziju un raidīja internet televīzijā, tad tas noteikti, ka paliks nu, tādā taustāmā formātā arī turpmāk, un nu, jā, es ceru, ka būs interesi arī zan, pēc kādu laiku interesantiem klausīties un vērtēt mūsu paveikto. Noteikti. Bet ko priekš tevis nozīmē būt kordiriģentam? Jo kordiriģents ir no vienas puses vadonis, no otras puses mūziķis, tur pārvaldnieks, humora vecītis. Nu jā, visu šīs lietas, protams, ka kaut kādā veidā sakļaujas kopā ikdienā, bet nu, principā tā ir tāda mana... Nu, jau beidzamos kādus 10 gadus, tā ir tāda man ikdiena, un tā, tas kordiriģents, es ik brīdi mēģinu izrauties no, varbūt, šī kordiriģenta lauka, aizējot citos laukos, ciemos pie draugiem, brāļiem, orķestra diriģentiem, un paviesoties tur un pastīties, kāda dzīve notiek tajā dārzā, bet, principā, protams, kā pārsvarā tā kordiriģēšana, ar ko es nodarbojos ikdienu, un jā, nu, faktiski gan arī katrs vakars ir kāds, kāda kora mēģinājums. Ja ne kora, tad varbūt vokalā ansambļa. Bet kora diriģēšana jau vismaz no malas izskatās tāda kā saruna, ka diriģents runā ar to kori, un koris zināmā veidā atbild. Tieši tā, un manuprāt, saruna ir viens no precīzākajiem vārdiem, kā var raksturot nu, vispār šo profesiju, vai katrā ziņā profesiju, kā es to jūtu, un nu, šita dialogu forma vai sarunas forma ir kā reize tā, kuru es uzskatu par visveiksmīgāko, kā sadarboties ar kori, un kā sadarboties ar mūziķiem vienalga, vai tie ir profesionāli, vai pusprofesionāli, vai amatieri, vai pavisam nepieredzējuši mūzikas laukā, jo, nu, man liekas, ka tajā brīdī tā savstarpējā saikne daudz stiprāk un spēcīgāk nekā tādā diktatoriskā formātā. Nu, latviešiem ir tas izteiciens no sirds uz sirdi, un tur ir it kā tāda vibrāciju valoda. Jā. Kādā valodā jūs sarunājaties ar savu kori? Nu, noteikti, ka pirmā noteikti, ja minam tā noteikti mūzikas valoda, jo es domāju, ka tā uzrunā mani viskaidrāk un vistiešāk, un es domāju, ka tā noteikti uzrunā viskanīgāk arī dzien manus dziedātājus, jo neba jau kāda cita iemesla dēļ viņi ir nākuši uz kori un savu nevisai, varbūt dažu brīdi to brīvo laiku arī velt
kura mēģinājumiem un citām aktivitātēm, kas saistīts ar kuru. Neba maize pate nāca. Arī dzene, jā. Arī dzene dziesmu sāk repertuārā. Arī dzene. Šāda tauta dziesma. Jā, ļoti skaisti vārdi mums šeit. Bet runājot par profesiju, kura diriģenta profesiju, nu tas ir tā kā cunfte. Un vai tur ir kaut kādi iekšējie noteikumi? Vai jums ir kaut kāds ētikas kodeks, ja ir lietas, ko nedara? Nu, katrā ziņā es pieļauju, ka šāds kodeks varētu pastāvēt, viņš, protams, ir nerakstīts, un katrs to noteikti jūt nedaudz pa savam. Un es jūtu lielu tādu atbildību savu kolēģu un cieņu viņu priekšā, un es vienmēr augstu vērtēju viņu sasniegto, ja man ir kādas nu, tādas profesionālas, ja varētu teikt, iebildes vai šaubas par kaut ko es arī dzene ar tām dalos, jo man liekas, ka nu, jā, tāda atklātība un tiešums ir arī dzene ļoti būtiskas lietas arī dzene mūsu kodriņiem starpā. Jūs nedariet tā kā santehniķi, kad ienāk iekšā un saka, o, kas tad šeit ir strādājis, vai zobārsts. Aiziet pie jauna zobārsta, atver mutu un pēkšņi viņš saka, nu šeit jau galīgs amatieris ir ņēmies. Nē, nu viss, kas jau ir redzēts un pieredzēts un dzirdēts, un, protams, dažreiz jau arī gadās kādas tādas, varbūt netik koleģiālas lietas pateikt, bet nu, pārsvarā, es domāju, ka mēs esam tik maz, tāpat laikā zinot, cik mēs vispār Latvijā esam un cik mēs esam daudz kori, mēs nemaz neesam tik maz, runājot par kodriģentu to saimu, ka es domāju, mums noteikti ir jābūt nu, tā plecu pie pleca, lai mēs spētu brālības sajūtu. Jā, turēties arī zan turpmāk. Jums vajadzētu savu ēku kordiriģentu ģildi. Jā, kas līdzīgs gan ir kordiriģenta asociācija. Jā. Ar savām telpām, kur kordiriģents satiekas un iedzird tēju, muzikālo tēju. Jā, nu to es domāju, ka liela daļa no maniem kolēģiem un arī zan, ar kuriem es tiekos, mēs ik pa brīdim tāpat praktizējam. Un ik pa brīdim satiekamies un apspriežam kādas aktualitātes vai pie tējas, vai kafijas, vai alus kausa. Vai jums ir kāds slepenais rokas spiediens, kuru diriģentu? Nē, esmu gan par tādu dzirdējis. Nu, varbūt tā būtu jaunā tradīcija, jaunie nāk un iesaka kaut ko. Varbūt. Es gan kā reiz, nezinu, tas droši vien nebija pārāk pozitīvs kādai dāmai, laikam tik sirsnīgi saspied roku, burtis pāris dienas apakaļ. Tas ir rokas spiediens. Viņa kļūpa par soprānu. Uz brīdi. Uz nelielu brīdi, jā. Nu, tas ir labs veids, kā altus padarīt par soprāniem. Kur mājo koris Sola? Jums taču ir kaut kāda savu bāzes vieta. Jā, mēs esam Latvijas kultūras akadēmijas jauktais koris Sola, līdz ar to, kas loģiski mēs bāzējamies kultūras akadēmijā. Un negluži Ludzas ielā, kas ir tā centrāla ēka Latvijas kultūras akadēmijā, bet gan Zirgu pastā, kas dzirna vīla 46 netālu no viesnīs Latvijā. Tikko remontētas telpas arī? Tieši tā. Nu, pat laikam gads būs apkārt tā izremontētas. Un teici, ka 10 gadus jau nodarbojies ar kordriģēšanu. Cik gadus kopā ar Solu? Solai nu, pat būs... Nu, arī faktiski gan izvēja 10 gadi jau tuņās pat būs. 9 rastīti un... Tikai tu esi no paša sākuma kopā ar Solu? Savā tajā profesionālajā vai tajā ikdienas darbā es pirmais kurs, pie kā es strādāju, bija man tēta Arī Šepas, Latviešu biedrības kamerkurs Austrums. Pie šī kuras pirmo reizi pārbaudīju savas spējas un nespējas strādāt un komunicēt ar cilvēkiem. Dziesmas, teiksim tā valodā, ar šo kuras liku arī dzene savu vidusskolas eksāmenu. Un burtiski, tad, kad es iestājos arī dzene mūzikas akadēmijā, tad pirmais kurs, kas rudenī piedāvāja sadarbību, bija kurs Sēja, kurā vēl es joprojām arī dzene esmu kā vadītājs, un rudenī mums būs apaļ 10 gadi. Un pēc nepilna pusgada, nākamā gada pavasarī, nāca piedāvājums arī dzene no toreizējā Solas diriģenta Valda Butāna, būt par kolēģiem, sadarboties ar viņu. Tā kā, jā. Bet jūs tāds lojāls esat, vai ne? Nemainiet tos korus. Es tā gribētu teikt, noteikti, jā, piekrist. Man liekas, ka tā, nu, tādai jā, stabilitātei un tādai, nu, lai veidotu, manuprāt, kaut kādu tādu augšupejošu līkni un progresu, jeb
kādās lietās tomēr ir jābūt stabilitātei un jābūt tādam ilglaicīgam procesam un darbam. Un solas dziedātāji sevi sauc par solistiem? Ja? Nē, nekad. Šādi gan es neesmu dzirdējis par soliešiem. Soliešiem, jā. Jā. Solieši. Jā. Nu tad varbūt soliešus arī turpinājumā klausimies, ja? Jā? Tad kas šī būs par dziesmu? Tas būs viens no skaidrbiem, ko mēs izpildījām arī zana aizvakar kurkaros. Jāzeps Vītols, Aspazija mēnestiņš meloja. Lūdzu, klausimies. Sarunu. Turpinām sarunu studijā šorīt raidījumā Latvijā, starp citu, ja? Doktors starp citu, jeb filozofs Atis, un dziesmu svētku virsdiriģents Kaspars Ādamsons, kurā vadīto kori sola, nu jau čempionu, tā var teikt, ja? Nu, jā. Mēs tikko gārīt dzirdējām. Var, ne, nu labi, nu nesalīdzināsim varbūt korists ar sportu, vai ne? Nu, bet tad laureātus, ja? Tā, jā, tā būtu tieši pareizi. Tā, ļoti precīzi. Nu, ļoti skaisti. Par to arī apsveicam. Paldies, jā. Tie sveicēji ir pēdējās dienās. Sastājušies rindā. Bijuši diezgan daudz, bet tas, protams, sākārt, nu, tiešām ļoti patīkami ir. Jo, nu, uzklausīt tādus uzsitienus uz plecu un labus vārdus un paldies, tas, protams, vienmēr ir tā, nu, iepriecinoši. Bet konkursā jūs bijāt visi līdzvērtīgi. Un tomēr jūs guvāt virsroku. Un noteikti ir tā, ka kora dziedāšanā daudzas lietas notiek vienlaikus, un jūs bijāt labāks kaut kādā no daudziem elementiem. Varbūt aprakstiet, kam cilvēkiem ir jāpievērš uzmanība, klausoties kora dziesmas, un kas bija tas, kur jūs izcēlāties varbūt vairāk nekā citi? Nu, man tā parasti ļoti grūti un tā nevisai, teiksim, tā viegli vērtēt un stāstīt par savu darbu vai par savu ieguldīto. Pastāstīt par citiem. Bet, jā, teiksim, tad, kad es klausos vai vēroju kādu kora sniegumu, kas, piemēram, man bija lemts un man bija tas gods klausīties šo pavasaru kora skatus, lielāko daļu es dzirdēju no Latvijas koriem, tad man kā žūrijs vienam no cilvēkiem viss patīkamāk bija klausīties, protams, un vērtēt to kora sniegumu, kuri nāca atbrīvoti, nāca nu, pozitīvi uzlādēti un nāca ar ļoti labi padarītu, ja tā var teikt, mājasdarbi, jo, protams, ka nu, māksla un mūzika, tur visas lietas gluži tā salika pa plauktiņiem un iepriekš izdomāt, kā tas būs, var, bet ir ārkārtīgi grūti un uz to nekad nevar paļauties. Protams, vienmēr ir šis te, nu, tas uzstāšanās brīdis, tas uztraukums. Tas moments, tas vienmēr nospēlē un tā ir tā emocija, ko nekad pirms tam tu nevar kaut kā tā saplānot, bet to, ko tu vari padarīt, tas ir mājas darbs, kas ir tīri tādas tehniskas lietas, kā, nezinu, klausīšanās, intonēšana, akordu, frāžu sākumu, noslēgumu, atakas un kaut kādas elpu vietas, kurā kā mēs saķēdējamies, kurā brīdī mēs elpojam, kā mēs to darām, cik skanīgi vai klusināti, kādā raksturā mēs šo dziesmu dziedam. Un man ļoti jauki un patīkam bija vērtēt tos kurus, kas nāca ar ļoti skaidru un tādu tīru šo te uzstādījumu, ka bija ļoti ērti un patīkam vērot un klausīties šo sniegumu. Protams, ka bija arī dzen tādi, kur nelīdz galam, kur šis sniegums bija tāds durši nesavākts, un tad vienmēr rodās tāds, nu, tāda neveiklā sajūta, ka tev gribas tā kā palīdzēt, tev gribas kaut kā, nu, kaut kā pielikt kājās un teikt, tu tur kreisajā pusē, nāc, es tev paspiedīšu roku, būsi tenors. Nu jā, pat ne tā, ka kaut kā tur, nu, palīdzēt tādā ziņā, ka kaut ko izdarīt labāk vai kā, bet vienkārši būt ar viņiem un, nu, kaut kā mēģināt to visu kaut kā vēl, nu, veiksmīgāk. Jo ir tāds dziesmas etalons, līdz kuram viņa netiek, vai ne? Nu, katram jau tas etalons ir savs, es domāju, un tas ir tas pats skaistākais, man liekas, mūzikā. Jo tādu vienu kādu konkrētu tādu interpretāciju, nu, ļoti labi, ka tā vismaz lielākajai daļai diriģenta nav. Un es biju, nu, cik man bija lemts dzirdēt tieši ne dzīvajā izpildījumā korkaros, jo mēs solis ar tajām trešajā no beigām, tā kā nekā mēs, nu, tādu... Veiksmīgs cipars priekš jums. Ļoti veiksmīgs, tiešām. Pēcāk noklausoties pa televīzijā, internetā, tad katram šis te, tas savs rokraksts, katra kora un katra diriģenta rokraksts,
nu šiem koriem, kas startēja korkaros, kas ir patiešām labākie Latvijā, nu, tas ir ļoti labi nolasāms. Un katram tas ir savs individuāls, savs skatījums, it īpaši, piemēram, tāds skaņdarbs kā Augu nakti, Valta Pūcis un Aivar Neibert, kas ir bija jauktiem koriem kā obligātais. Tad mēs bijām 23 jauktie kori, 23 reizes žūrī dzirdēja šo skaņdarbu. Un nebija vienādi? Nu, es esmu pilnīgi pārliecināts, ka nebija. Es neesmu dzirdējis 23 reizes, jo man nav bijis līdz šim tik daudz laika, bet es noteikti noklausīšos pilnīgi visus korsniegumus, bet to, ko es dzirdēju, tie neviens nebija, nu, varbūt kaut kādā ziņā tie kaut kur bija līdzīgi, bet, protams, ka katrs bija ar savu. Un tajā dažādībā jau ir tas skaistums, tur jaunas lietas piedzimst. Visnoteikti, jā. Bet to tie tiešām tā var just, jā, kad var uzreiz just, kas tas ir par diriģentu, kas šobrīd ar to kori darbojās. Jā, ja tu esi viņu iepazīnis drusku, nu, teiksim, tā iepriekš, ja tā nav pirmā reize, kad tu viņu sastopi, teiksim, tu viņu rokrakstu esi dzirdējis jau iepriekš un ikdienā saskries, tad es pat apgalvoju, nu, tā saku, ka jā, var to tā nojaust. Un tas nozīmē, ka arī tavu rokrakstu jūt. Nu, tas atkal tā digta skaļa, es nezinu, tas atkal jāprast citiem, nu, vai tā, vai viņi kaut kā jūt, vai, nu, kāds ir tas mūsu vai mūsu solis rokraksts. Ja. Noteikti ir īpaši kaligrāfisks. Tur varētu tā kā Word tajā procesorā tā kā uzliec Adamsona rokrakstu vai citādāku rokrakstu un Times New Roman rokrakstu. Jā, es tiešām ceru, ka mūsu kopīgais muzikālais rokraksts ir kaligrāfiskāks un precīzāks nekā mans nu, tāds ikdienas rokraksts, jo es man diezgan švaks tas. Bet vai tas ir latvisks rokraksts arī? Jā. Visiem kopā ņemot. Protams. Bet ir tā dažreiz, un droši vien es tagad aprakstīšu sliktus korus, ka kordiriģents stāv priekšā, un viņš saka, skatieties uz mani, jo tur tā dinamika sāk veidoties, kurš vada kuru, vai ne? Vai diriģents vada to kori, vai koris vada to diriģentu? Nu, tas notiek ne tikai sliktos vai tādos vājākos koros, tas notiek, es domāju, jebkurā kori dažu brīdi, un Ir posmi, kad tā, nu, tā sasaiste starp diriģentu un dziedātājiem vienā brīdī ir ārkārtīgi spēcīga, un tad vienā brīdī atkal, protams, sāk zust, un es arī dzen savā ikdienas darbā vairāk kārt esmu lūdzis dziedātājus vairāk fiksēt lietas, kuras es vēlos panākt, un ar savām acīm, ar savām rokām un ar savu žestu, un būt vairāk, nu, teiksim tā, kopā šajā te komdarbā. Un tas brīdis, kad šī sajūta rodas, ir droši vien skaists. Nu, es varu tikai piekrist, un tas īstenībā nevienmēr šis brīdis, skaistais brīdis pienāk tikai un vienīgi tādās koncertu vai konkursu reizēs. Man nav milzīga pieredze, tikai 10 un 8 gadu šajā profesijā, bet ļoti bieži tieši mēģinājuma process ir tas brīdis, kad es esmu sajūtis šo te, nu tādu pilnīgos saikni, kas vieno. Kas vieno mūs visus, kas tajā brīdī ir telpā. Un, protams, ka tas var notikt tikai tādā brīdī mēģinājuma procesā, ja nu, tā, atkal tās tehniskās lietas, tas mājasdarbs, tā nošu zināšana. Tas tāds pilnīgs okultisms, ka pilnīgi tā kā... Savā ziņā, jā. Kaut kas slēpts, ko tikai tie, kuri ir to sajūtoši, var atpazīt, viens otram acīs paskatoties. Jā, nu, tā arī viena, manuprāt, ļoti liela tēma, starp citu, ir par to, ka tā ir tāda... Jā, varbūt tāda viena grupa vai varbūt sekta, kas sajūtās un dara un jūt vienoti, bet tādās reizēs, kā piemēram, kad tu atnāc universitātes aulā priekšā lielai auditorijai un stāsti savu stāstu, tā kā tu to jūti, tad, protams, ka nu, tu jau var tīksmināties un priecāties par to, ka mums liekas ir ārkārtīgi skaisti un mums tā sanāk un mēs jūtam šādu un tā, bet ja šīs sajūtas un šī te, tā vibrācija nenonāk līdz klausītājiem, tad nu, tas paliek tikai šīs te, tā mazās sektas. Jā, sektas. Nu, tajā, ietvaros. Tieši tā. Un tā jau ir tā lielākā laima un prieks ir tad, ja aizkustināts pēc priekšstumu ir gan dziedātājs, gan arī klausītājs. Ne tikai pats diriģētājs. Arī zin, jā. Bet jūs skatāties, tagad nu, būs kopkoris. Un jūs stāvēsiet priekšā tam kopkorim. Nu, un tā cīņa būs, kurš vadīs kur. Nu, kā jūs gatavojaties šai cīņai?
Vai kopkoris vadīs jūs, jeb jūs to kopkori? Nu, es ceru, ka tā nebūs cīņa, ka tā būs tāda veiksmīga sadarbība, kas ir neierasta sadarbība, jo, protams, tas ir tāds nu, unikāls pasākums un reizi 5 gados, protams, Ziesvēki, nu, tam, tā, tam var gatavoties un es domāju, ka to gan es, gan man kolēģi, tā, gan tā mentāli, gan arī varbūt tā ir tīri, tā fiziski varbūt izmēģina, kā tas tomēr varētu būt nedaudz citādi arī žesta ziņā pie lielāko opkori, tad, protams, ka nu, tādas... Tādas tehniskas lietas vai tādas, nu, tā realitāte noteikti, ka ceturtdiena, kas būs pirmā mēģinājuma diena Meža parkā, es domāju, ka tā nu, dos ļoti daudz atbildes uz šobrīd tādiem jautājumiem, kas mūsu katra virsdiena galvā vēl šobrīd ir, kā tas īsti būs un kā tas beigās skanēs. Bet pirms mēs runāsim konkrētāk par tavu uzdevumu, dziesmu svētkos paklausamies varbūt tavu, to sektu, ja, sola, vēl viena kompozīcija, un tā būs dziesma Jāņu nakti negulē. Jā, ar atskatu uz pagājušajiem svētkiem. Lūdzu.